Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālajai bibliotēkai šodien svinīgi tiek nodotas 120 Ukrainā izdotas grāmatas. Dāvinājums ir daļa no Ukrainas pirmās lēdijas Olenas Zelenskas iniciatīvas Ukrainas grāmatu plaukts. Šis starptautiskais projekts tiek īstenots vairākās Eiropas valstīs. Dāvanu bibliotēkai pasniedz Ukrainas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Miščenko. Pat laban visa pasaule labrīno Ukraiņu varonību cīnoties pret agresoru, kas iebrucis viņu valstī. Savukārt grāmatas ir veids, kā saprast, kur sakņojas šī Ukraiņu varonība. Tas vienīgajā pasākumā norādīja vēstnieks. Tas ir grāmatas par Ukraiņu vēsturi, tradīcijām un daudz ko citu. Tur ir gan vēstures grāmatas, dažādu klasiķu grāmatas, arī vesela dzejas antoloģija, Liesis Ukrainkas, kas ir absolūti klasiķa. Un arī grāmatiņas, kur iepazīt Ukrainas pilsētas, tradīcijas, kultūras mantojumu, kas ir arī angļu valodā, tā kā būs arī lasāms Latvijas lasītājiem. Bet pārsvarā tas ir ar domu, lai Ukrainas lasītāji, tie, kas ir patvērušies Latvijā, lai viņiem būtu grāmatas viņu dzimtajā valodā, tāda kā saikne ar dzimteni, kamēr viņi ir pagaidām prom. Un te arī ir bērnu grāmatas un pusauģu grāmatas, kas ir nu, ļoti svarīgi. Mēs ļoti daudz saņemam lūgumus tieši no bērniem un ģimenēm. Papildus tam Latvijas Nacionālajā bibliotēkā pašlaik ir apskatāmas vairākas tematiskas ekspozīcijas, kas veltītas Ukrainas vēsturei, kultūrai un tradīcijām.